2020. gads, 18. janvārs, 18. janvārs, pulkstens 10, es saku, tā ir, nu, gan neiz 10, tagad pēc pārspēlētā pus 10. Un es tājas kafiju, izdomāju, ka es neesmu sen ierakstījis video, nu, tāda sola, speed sola, ir tāds saulains rīts, rītols novērk, rīts, skatot, ka viņš pūš, tur sniegs, es nezinu, bet vienkārši pūš sniegu no jumtiem. Un ir sniegots. Es jau domāju, ka zīme vairs nebūs. Es domāju, ka zīme nebūs. Es domāju, ka zīme turās. Es domāju, ka es kaut ko pēdējo sniegu filmē. Arī man kāds, kad es pēdējais video, es domāju, ka tāds sniegoties pēc tā nokus. Man ir nofilmēts īsīs 9 sekundes kadrs. Kur beigās secināju, ka tās video pēdējais, tas bija video pēdējais, kad domāju, ka pēdējā ziema. Bet palika augsts laiks. Augsts laiks. Un... Oh, jā, sēžos. Un šogad ir tāds nemierīgs prāts. Sapņi tādi nemierīgi, īstenībā tādi. Es pat liekas kaut kādu īpašu sapnis nesam, bet viņi atkal kaut nemīrīgi kaut kādu tādu. Nu, nemīrīgi tie sapni tā, vismā. Tad tāds pulks, man pretī logam tāds ļoti viegls pulks, vienkārši. Nu, jums nopūstās sniegs. Kurina? Jā, neatceros, nekurina vienkārši pūš sniegu. Izstāst, ka ir divni dvēši, no divni puši, jā, gan rīs, no divni puši. Divni ne, bet no šitiem, kas nāk. Ziemeļi? Jā, no divni dvēši nāk. Cik grādi es arī es nezinu. Uzlašu kafiju. Šis būs tāds video par vienkārši par ko es arī vispār uztraucos un domāju. Nu, ko es te pāris dienām es tā arī zinām, nu, par to, ka var vienā brīdī sākties itīgi superinflācija. Superinflācija. Un sāksies to ar dolāru sāksies. Jo pirmā viss tās kardarbības, viss tikai, lai, nu, notiek, lai dolārs turētos līmenī. Un kad tā nepieciešamība atkritīs, visas kardarbības, visas papazudīs. Te bija, jā, te tāds beidzams, ka te, kur tu Kīvā, kur tā bija, atbrauc bija Amerikas, tas vispilnīgs, tas armijas, kas pavēlnieks, jā, kā viņi tur sauc, jā, paši noskardusiet, jā. Un tur bijis, laikam, trieciens Krīvijas, tur ķipa precīs, un Amerikas vispirms bija, nu, var teikt, nogalināts. Es par to neziņoju neko, bet par to neziņoju. Un tā uzreiz krīze, tā uzreiz bagies, tas ir tas, jo, tas iekšā. Otrais, tas ir, tas Jemenā, kaut kas var notikt, nu, Jemenā, kur ir tas, kur ir, tur arī, tie ir jautājums, kas tur Jemenā, tur amerikāņiem liek uzbraukt uz tiem husitiem, vai kā viņi tur saucās. Nu, principā, vienā sakot, tie ļoti daudz vīles neskaidrības,
vispār nesaprotu, kas to vada. Viņas spoži saule spīd. Varbūt rītā arī domas būs, varbūt tās normāls. Tā kā pie kafijas normāls. 18. janvārs. Tā ir tāda Morgan banka Amerikā. Viņa ķīpē Morgan vai kaut ko tam līdzīgi. Viņa taisās pasludināt bankrotu 23. janvārī. Tas ir 23. janvārs, 18. Un grib vienkārši visus parādus, visas saistības Amerikā nurakstītas bankā. Mēģinājums tāds. Un palikt veseli. Nevar būt, ka viņiem tas sanāk. Nu, padiesinībai tas sanāca, padiesinībai. Nurakstīja visu parādus uz Krenzinsko, jā. Un likvidēja visu. Es domāju, ka tas sanāca, jā. Padiesinības arī viss variants. Bet var nesanākt. Jūs varat, jo tas būs baigais skaists. Jūs varat, Amerikā, jā, tur jau ir pensionāra reliģiskā sistēma. Tur ir, nu, kā tic pensijai. Tur jau taisa liels uzkrājums. Tur vienmēr, ka 100 gadus nav bijusi, ka, nu, neviens vēl nozadzētas naudas. 100 gadus neviens vēl nozadzētas naudas. Nu, neizpār jau ir krīze bijuši. Kad tur akcijas pazuduši, tam līdzīgi. Bet tā, brutāli. Nauda vienkārši. Nozakt. Nav. Nav. Jā, nav. Ja padomu savienību cilvēks to ir izbaudījusi, nu, saprotu, ka tas tā var notikt, jā. Tad Eiropā un Amerikā vispār cilvēks tā ir ziņā galīgi nāja. Viņi tam vispār ir teikt, vispār neticēt. Mēs arī neticējām. Mēs arī ne tā īpaši tā nedomājam. Mēs tā kā atpakaļ, ja jau esam gudri esam. Bet mēs redzam, ka tieši tāda pati situācija veidojās, nu, Eiropas Savienībā. Un tad, nu, uzmanīgi, ka 23. janvārī tas ir, cik dienām. Tas ir pēc piecām dienām. Tas ir šodien ceturtdiena, tas piekdiena. Šodien rītā ir piekdiena, sestdiena, svētdiena. Otrdiena, jā. Sāksies skaists, ko redzēsim otrdiena, sāksies skaists, nevis. Tas ir 23. jā. Izsludinās. Un tad būs, protams, tas būs baigais skaists, jo tur ir tās pensijas, kas ir sakrāts, nu, tas ir milzīgs sums, un tā nauda nav. Vienkārši tā nauda vienkārši ir, tur ir vienkārši amerikāņu valdība, vienkārši ir pīspiet kārtā, izņems no bankām naudu, tāds tos parādus saistību papīrīšu prakstījuši. Un tā nauda visi ir izņemta no bankām. Tādā veidā. Kas vispār kāds būs, tas būs baigais, kā es atcelsies. Tas būs vispār cilvēki, kā viņiem, nu, es nebūtu, ka viņiem nesanāks norakstīt uz bankām visās parādes. Nesanāks. Es domāju, tur būs vienkārši, tur būs. Galvenais, ka militāristi, kas pie vārds, arī nav saprotams, kas pie vārds ir, jā. Tur arī nav saprotams, ka pie vārds ir. Ja viņi vispār vēlnieks ir nogalināts un viņu joprojām tur kaut kā dikšā, tad nozīmē, ka tur ir visam cita tā. Citi valdnieki tā, citi tie, kas tur ir iekšā. Pa viņiem arī tiks klāt, jā. Nu, tur iekšā. Nu, pirmā, kas notika, vispār kāda vispār doma, kas zinājas, jā. Pensijas krāšana var gadīties pēc šī gadījuma, un kaut kāds tiks pasludināt kā teroristisku. Vispār pensija kā sistēma tiks pasludināt par teroristu. Pensijas nebūs. Vienkārši, man tāds ir vispār pensija. Vispār naudas uzkrāšana, tam līdzīgi vispār naudas krāšana.
būs tikai nu, saprātīgos lielumā. Tas ir, nu, ja tu, es gribu krāt naudu, un tev jāatbūt nakļā. Kaut ko tam līdzīgi, jā. Konkrētam mērķim tev vajag krāt, jā, kaut kādā daļa tam līdzīgi, jā. Jā, es gribu tur pūru, piņasim, tur meiteni pūru, piešpriecībā. Es nezinu, vai tu atļauj, nu, pateiks, sakrāt pūram, piem, 5 štukas eiro, jau viss. Nē, piem, mērvedībā, jā. Un kaut kā tam līdzīgi, jā. Es gribu pateikt, tas ir, Es pat nevaru iedomāties, kā tas būs, nu, tā kāds. Tāpēc jau ir aizliegt skaidrā nauda, aizliegt ir, nu, vēkšā, jā, jo, nu, to, ja bankas iekšķīt, tas nozīmē, ka visas tās, nu, visas bankas, nu, automās kļūst par kasē. Tas ir kas, tas nozīmē kas funkcija, jā. Kas funkcija, viņi varēs prasīt tikai naudu, kas ir paredzēts, kas uztruši, viņi varēs prasīt tikai tā daļa, tikai algas daļa. Nu, piem kas ir, nu, tā. Ne, tas būs, es pat, šis liek, man ir rītoši, tiešām rīt domas, ir domas ir, nu, tad, un, uzreiz būs Eiropā pensijas, nebūs, nu, visā pārējais nebūs pensijas. Viņam tagad viss tagad pēcināt, nu, tagad būs atrākt, nu, kā tādu iekšā. Ir apšābam arī viss nodokļi. PVNs, jā, ļoti apšābams ir nodoklis. Vispār iekšā, jā. Un īpaši nodokļi visādi, apšābam nodokļi tie ir. Apšābam nodokļi. Tie ir apšābam nodokļi. Ir pirms, vienmēr, ka ir māja, 100 māja, jā, un pēc 100 dzīvokļu māja. Un mājas īrnieki, nu, ir tur pārvaldnieki. Tad valsts, mērogā, tas pārvaldnieks ir valsts. Jā, viņi tur nolgos apsargu, sargi, jā, vai vajag, vai ne, vai bagā cilvēki tur nosaka iekšā, bet ir nabagi, tur viņam tiem nabagi ir nevajadzīgi apsargs, jā. Tur ir tur ugunsdzēsējs, tur kaut kā tur nolgo māju, tur, nu, to ugunsdzēsējs to sistēmnieki, jā. Un tādā stilā, jā. Jā, un jūs saprotat, saksiet piemēru valsts kā mājas pārvaldnieks, tad jūs saprotat, ka mājas pārvaldnieks, ja prasīs kaut kādu īpašu nodoklu, un ikas iekšam un tērēs kaut kādu īpašu nodoklu, nu, tas ir, viņš pārvaldi, viņš nolgots, jā. A kas, ja mājas pārvaldnieks vienkārši ir, nu, vienkārši ir palikuši pusi dzīvokļu, jā, un viņš izīrē. Viņš izīrē pārvaldnieks, kam pieder īre? Tiem, jo tā mājas īpašnieki, viņam kaut kādā apsaka dēļ, ir tie īpašumi tur iekšā. Kam tu dzīvi, bija pīns pat tajā mājā pieder, mājas īpašnieki pieder. Un aizīrē, ne jau pārvaldniekam. Pat, ja īpašnieki ir, nu, īpašnieki tur vienkārši tur meklē, viņas tur, nu, tur ir vienkārši tāds status, vienkārši, kad, es, kur tas domas gājās, jā, kad izmanīsies valsts pienākumu, var tu vispār valsts pienākumus izmanīsies, jā. Un kā tu varētu teikt, piemēram, mūsu piemēram, visi valsts, aktīvi, nu, kas ir aktīvi, kas mums ir kā pēļi, nu, nes pēļi pieņem, teikšu, tur visu osu tam līdzīgi, jā. Viņam būs jau kārtīgi īre, un tā ir, nevis valsts budžetēs, bet ir dividendēs, jā. Nu, kaut ko divi, nu, valsts, nu, kā dividendēs, nu, vai dividendēs, jā. Jūs jau varētu, piņasim, papasīt, piņasim, izvietiem, lai, nu, kā, iedzīvotājiem, nu, lai apmaksātu tur, nu, iedzīvotājiem, nu, mums tagad medicīna, jā, medicīnai tērē Latvijā 1,8 miljardu eiro, es varu teikt 2 miljardus eiro, 2 miljardus eiro budžets, tas var teikt, ir, nu, 400 eiro gadā uz katru iedzīvotu, tas ir, jau ģimenei 5 cilvēki,
pie cilvēka Latvijā. Un viņi neviens neslimo, viņi pat samaksā Latvijā 1000 eiro. Ko ir, ka 5x4? 2000 eiro. 2000 eiro. Man pieņemsim, viņam trīs bērni. Viņi neviens tur neslimo. Viņam, nu, tur 20 gadus. 20 gadus, jā. Tas jau viņi samaksās 40 000. Viņi dzīvo, nu, nožēlamā mājā, nu, mazā mājā, kur cena 10 000. Nu, bet valsti viņi, nu, mājā dzīvo, kur maksā 10 000, jā. Bet valsti jādod tikai medicīnu 40 000. Tur vēl nesamierīgi lieli maksājumi. Nesamierīgi lielā, nu, ar dzīves to visu pārējai tur iekšā. Nav samērojums, rodiet, nesamierīgi lieli arī Latvijā. Nu, protams, ja te būs varbūt, nu arī īpašumu jāuztur. Var jau būt daudz īpašumu nav vajadzīgi. Īpašumu varbūt apgrūtinoši. Īpašumu, tie ir vispār īpašums pasīvs. Tas nav aktīvs, tas pasīvs. Aktīvs ir brīdī, kad tev ir tur, nu, kā saucās, turisms, jā, vai iespējas, tur ļoti labi dirgs, un te ir un dzīvokļu deficīts, ne, tas ir aktīvs, bet, nu, kā deficīts nav, tad tas ir pasīvs, reiz, kļūt, ņem, tas, tā gradācija ir ļoti, ļoti maz, tur ir 1% pa daudz, uzreiz visi pasīvs, 1% pa maz, tur ir aktīvs, nu, tur ir tur ļoti, ļoti stāk, tas ir pat mazāk, varbūt, tas ir ļoti mazam cilvēkam daļam ir jāatbrauc uz Liepāju, nu, vai uz Liepāju, jā, uzreiz dzīvokli ir aktīvi, ja aizbrauc projām 1%, kas te, nu, te, nu, tur maksītāji, tas ir 1%, tas ir, mums ir Liepājā ir 400 000, 40 000 balstiesīgie, nu, varbūt vēl, nu, varbūt 60 000, es tipu šobas, nu, labi, 50 000 iedzīvotāji, 1%, tas ir, cik tas ir, tas ir 500 cilvēki, jā. 500 cilvēki aizdot, jo viss pakts pasīv, un jo dzīvoklis izrēt nevar, jā, iedomājies, jā. 1% piebrauc klāt, jā, 500 cilvēki aizbrauc, jā, pagad, jā. Jā, iekšā. A, tas ir ļoti mazs skaitlis īstenībā, 500 cilvēki, jā. Tas ir tāds, priekš, nu, tas tāds, iekšā. Tas ir 500 turisti atbrauc gadā, reiz aktīvs, 500 turisti neatbrauc, nu, tur, iekšā. Pēc tās ir turisti, tāpēc ir dzīvokļi, un jūs varat jūs kaut uzreiz, viņamsim, sezonā uzreiz jūtams cenas pieaug visiem, nu, izjēmiem dzīvokļiem, jā. Pieaugums 500 ir, jā, uz Liepājas fonu 500 cilvēki, jā, 500 turisti gadā atbrauc. Nu, tur ir jāpārskaita, ka 500 turisti, tas ir, nu, tas ir uz 3 mēnešiem, viņi jau tur jāpārēķina, kad uzturās vienu dienu, tur bišķi jāpārēķina, tas ir, principā, tur varbūt, kad jāatbrauc, lai tie 500 cilvēki būtu, jāatbrauc, mēram, tur 5000 turistiem jāatbrauc, jā. Un jāatbrauc, nu, uz vienu dienu jāizbrauc, jā, un tad varbūt, nu, vienu nakti paliek, jā, un tad varbūt, tas būs ekvivalents tiem 500 pieaugumam, jā. Tur bišķi šodien, vai pat, jau pat vairāk, tas atkarīgs, cik ir tā sezona ilga, jā, un kā tas ietekm, jā. Jā, tur tas ir, tur ir jāpareķi, jā. Blin, baigi saule spīt, un acīs spīt. Vispār saulēna rīti baigi reta parādība vispār pēdējā laikā. Saulēna rīti, es nedomāju, ka neko, ka vispār kaut ko rakstās. Tur vienkārši vienā saka, zet domu graudas tāds. Nākamnedēļ mēs redzēsim, kā pasaulē pazūd iekšā. Es vienkārši tagad uztraucos, man te kaut kādi maz uzkrājumi ir, jā. Vajadzētu kaut kur uzkrājumus kaut kur iztērēt. Iztērēt uzkrājumus, lai arī visam mikstu, jā, pazaudē, grūti pateikt. Es tikai domāju, uztraucos, kur varētu iztērēt uzkrājumus. Uzkrājumus. Man dzīvi, es tikai vienu dzīvokli nekad neesmu nopircis. Var nekādus remontos ieguldīt nevajag.
aizgājis mākonišumā. Tagad ir tagad tāda problēma. Es kā domāju, varbūt pedoplastu nopirkt, bet es gribēju eksperimentu māju uzbūvēt, jā. Tur kāds 10 štukus vajag, jā. Varbūt ieguldīt pedoplastu nopirkt, jā. Nu, tur viņi kopas es esmu, ne, viņi tik dārgi nemaksā, bet tur pedoplastu kaut kādu pār štukām tur ienopērk, jā. Jāiziet, es tagad sarunāju šodien pie draugu aiziet cimos, es varbūt parunāšu. Viņam ir vēlciemā un parunāšu, varbūt, ka var nopirkt pedoplastu, to eksperimentu pie viņu uzsaisīt. Nu, viņam būs kā mājiņa, mani kā eksperiments, varbūt es varēšu pie viņu kādreiz to mājiņu izīrēt un palikt. Un tādā domē, ka es tā kā tādu dinest tāpu uztaisīt, jā. Viņam ir liela ģimene, mās tāps, viņam varbūt tās tāps, nu tur. Tā doma vienkārši. Un cik es rakstu? 21 minūte, jā. Tā kā baigais tāds uztraukums ir pa tuvo nākotni. Šitā, ka būs skaista Amerika. Vispār es domāju, ka neviens, es pat no medijiem, pat neko vispār nedzīvi, piemēram. Es domāju, ka Latvijas, piemēram, medijiem, tas būs super liels pārsteigums, jā, viņi tur brīnīsies, iekšanā, nu, bet tāda analītiķi, kas tā analizē tam līdzīgi, kas tur notiek, kas es piemēram, skatos dažus tāds analītiskos, tāds analītiskās, nu, tās, tāds pārēdītas skatos, jo, nu, tas ir 15 gadus, jā. Un es vienkārši cilvēks, kas analizē, jā, un analītiķis, kas nu, lielākā daļa, daudz, kas burtiski sakrīt, daļa tur daļai bišķi savādāk, jā, bet, nu, virziens pareizs, nu, uz tajā virzienā, ko viņi saka, iet, tādā ziņā, jā. Tā kā man nekāds, iekšā, vienkārši atādi, piemēram, Latvijā, tādi analītiski tādi vispār nav, jā. Un es šogad esmu, tā es domāju, ka es domāju, ka būvniecība vairs nebūs vispār pēc krīzes. Medicīna vispār sabruks arī. Medicīna, tas, nu, es, man bija šogad nodoms, saka, nodarbis ar medicīnu, bet tāds, pavisam, es mišanas problēm, ka ārstējušam. Jo medicīna nebūs, jā. Nu, viņi ļoti ātri, jo visu valsts Latvijā, es kā saprotu, ka viņi ļoti daudz miljardus dabūt budžetā svaigi nudrukāts. Ļoti liela daļa, jā. Būs ļoti liela iztrūkuma, milzīgi, jā. Viņi vienkārši nevarēs pavēlēt galvas vienkārši kopā. Tas ir visam valstiem, tas saistīts, uz visam valstiem, jā. Viss valsts, principā, ir, nu, kreditēts, jā. No nākotnes, var teikt, jā. Tā kā būs baigā skaists. Nē, tas skaists ir vajadzīgs. Nu, principā, ka viss skaists ir vienkārši varēja sākties pirms, cik gadiem, 10 gadus apkārt, bet 10 gadus apkārt, ja tas sāktas, tad būtu so, dišsā būtu bijis. Tagad cilvēki bišķi ir jau bišķi patrenēti, itrenēti, un tas būs tā, tie kritēji būs mazāk. Jā, šitāds saulēns rīts, saulēns gaišs, ar gaišām domām, un man te putin ļoti, ar to varētu beigt.